Visiem. Esam vēl joprojām Fišera slēpošanas centrā, un šobrīd es jums parādīšu, kā sagatavot slēpes, kuras ir ar šiem te robiņiem, vai saucamā krauna tehnoloģija. Šeit, atspēriena zonā, mēs tagad runāsim vairāk par klasiskās vai slēpēm, tikai par šo zonu, kas ir atspēriena zona, lai cilvēks varētu veikt šo klasiskā soļa atspērienu, slēpītas neslīdēt apakaļ, aizbraucot pārgājumus, lai smuki varat uzkāpt kalniņā. Ja? Un iziesim cauri visām šīm zonām, kādu veidu tad slēps. Nu, es runāšu par Fišera slēpēm, tad mēs pieskarsimies visām veidiem atspēriena zonā, kādas ir Fišera slēpēm. Šī te konkrētā ir ar robiņiem, šeit pat lejā no Fišera slēpošanas centrs nomas. Par slīdēšanas zonu mēs vairāk nerunāsim, to skatāties video YouTube kanālā, tur ir par slīdēšanas zonu sagatavošanu video. Tātad, kas mums ir jādara ar šo te robiņu zonu vai atspērienu zonu? Šī zona neļauj slēpēm slīdēt atpakaļ, un mums ir jāizmanto principā divi līdzekļi. Viens ir clean and glide līdzeklis, ļoti līdzīgs vai principā tieši tāds pats kā šis te, ko mēs varam izmantot slīdēšanas zonām. Jātīra šī te virsma no netīra. Un to mēs darām pavisam vienkārši sakratam līdzekli, kā vienmēr izmantojam šo te fibrolainu salvetīti. Uznesam viņu virsū uz salvetītes un notīram šādu te. Iztīram ārā, ja ir bijuši kaut kādu netīrumu, varbūt kādu smēru no citiem slēpotājiem ieķērušies un tā tālāk. To visu smuki ņemam un notīram. Un jāpagaida, kamēr viņš izžūst. Tad, kad viņš ir nožuvis, mums ir nepieciešams īpaši, tad, ja ir lipīgs sniegs, temperatūra mainas, šai zonai ķersies klāt sniegs un mums sitīs slēps atpakaļ. Ja? Tieši tā patās kā slīdēšanas zonai, mums ir jāuzliek visu anglis, būtu anti-ice vai pretapledošanas līdzeklis, bet šis te Vauhti ražotājs Somu kompānija, kas ražo šos Vauhti smērus, kopšanas līdzeklis, ir speciāls līdzeklis šīm te Zero un Crown slēpēm. Viņš saucās Grip and Glide, tātad turēs un arī slīdēs. Un mums kas ir vajadzīgs? Viņam ir speciāls sastāvs, kas nepieļaus apledot šai virsmai, bet palīdzēs arī viņai slīdēt labāk. Un kas tad mums ir jādara? Attaisam vaļā, kad viņš ir pilnībā nožuvis. Un lēnā garā šādi te, pagaidām, kad šo aplikātors atkal paliek slapš, un nobraucam smuki, redzam, kad uzklājās virsū, un viss šādi te uzklāts, un atspēriena zona ir gatava slīdēšanai. Pa labākam rezultātam aizbraucot pirms slēpošanas mēs varam vienmēr paņemt līdz to neironu virstīt un vienmēr visai slēpē mēs varam ievīt arī tā vietai nedaudz noņemt nost to lieko pūciņu, kas tur ir virstī noņemt nost ar to neironu virstīt un slēp kraunu sagatavot.